Re! Viss ēters ir te! Galerijā istabi iekārtota pazīstamā kinooperatora Jāņa Eglīša pirmā fotoizstāde – šampanietes un šampūns. To viņš veltīs savai sievai Artai Bisiniecei. Apkopojot dažādu laiku fotomirkļus no visdažādākajiem ceļojumiem, kur katra vietiņa atspoguļo cilvēka būtības pieskārienus, autors tvērs svešinieku atstātos pirkstu nospiedumus uzturot tos kā vēstules nākotnē. Filmā tu it kā nevar ļauties kādam mirkļa impulsam, bet šeit tu var ļauties, piemēram, kaut kur krīt saule, tev tas patīk un tu to fotografē, tev kaut kādā veidā nav jādomā, jācenzē kaut kāds tas mirklis, kāpēc tev viņš interesē. Nu. To sērijas atslēga bija šitās trīs rozā bildes, ļoti daudz tonāli atlasīju un atklāju, ka rozā ir man mīļākā krāsa. Pēdējais lielais kinodarbs Jānam Eglītim kā kinooperatoram ir viena no Latvijas simtgades spēlfilmām Homo Novus. Viņa kontā jau ir 20 spēlfilmas. 2014. Gadā viņš saņēmis Lielo Kristapu kā labākais operators kopražojuma spēlfilmā Spēlmanis. Personāla izstādē katras bildes mazo ainiņu autors papildinājis ar atsūtītu vēstuli pats sev, ar dzējolīti, it kā uzbarot Garšvielas notikumam. Fotogrāfēšana, re, kur ir lietus sadzina visus zem jumta, tikai tie, kas bija iemīlējušies, palika lietu. Tas bija tests, es stāvēju viens izmirds ar fotoaparātu kaklā. Pēkšņi tu ievēro, ka tu kaut ko fotogrāfē, bet redz, man piemēram interesē laimīgi pārīši un ģimenes. Bet tās ir ceļojuma bildes, bet es gribēju to momentu atlasīt tikai pilsētas kontekstā, bez dabas, tikai kaut kur tur, kur cilvēks ir atstājis savu pirkstu nospiedumu, kur viņš ir pieskāries. Un tā ir tāda izdomāta, tā kā viena vesela īstenībā pilsēta, ko varētu nosaukt par Eglīšu gradu, tādu manu pilsētu, tā kā ir kaut kādos tur Markesa romānos vai kaut kur, viņa ir tāda viena vesela pilsēta, par ko mēs ejam un kaut ko redzam un skatāmies asfaltā, skatāmies pa kreisi, skatāmies pa labu, un tad vakarā saliekam to dienas filmu pirms aizmigšanas. Istāde galerijā istaba aplūkoja Aneta Lesīte no Visburjāns no Latvijas televīzijas.